Re, viss ēters ir te! Degvielas cena par litru šomēnes pārsniegusi 2 eiro robežu, un šajās dienās cena virs 2 eiro un 10 centiem nav izņēmums. To, ka cenas varētu stabilizēties vai pat sarukt nozarē, neprognozē. Vai un kā degvielas cenu kāpums ietekmē autovadītāju braukšanas paradumus? Par to Vitas Ansretes sižetā. Degvielas uzpildes stacijās kā benzīna, tā dīzeļdegvielas cena jau kādu laiku pārsniegusi 2 eiro robežu un piepildot baku jāšķirs no patiesi liespaidīgām naudas summām. Un mūsu aptaujātie autovadītāji atzīst, ka tas liek viņiem pārdomāt savus braukšanas paradumus. Cenšamies braukt mazāk. Kā ir, tā ir, jā. Tad, kad nav nepieciešamības, tad nebrauc. Piemēram, uz veikalu nebraucat vai kaut kur atpūsties? Uz veikalu nebraucat, dzīvoju Ogrē, mazāk braucam uz Rīgu. Cenšamies vai izmantot vilcienu tādā gadījumā vairāk. Kad jūs skatāties uz šito, kāds jums... Nelabi paliek. Ļoti slikti īstenībā. Cenas ir kosmiskas vienkārši. Protams, ka izvēlēsies maršrutus, kur braukt apdomīgāk, rēķinās, plānos. Jo nu, tā vairs nevarēs kā iepriekš, diemžēl. Braukt, kad gribās un kur gribās, jā. Nāksies. Cenas nu pat kā pieaug, un vēl neviens pie tā nav pieredze. Visticamāk nāksies mainīt paradumus. Kā domājiet, cenas vēl augs vai nē? Nezin, varbūt būs vēl lielāks, ja jau tagad aug ar katru dienu. Pozitīvas prognozes par to, ka cenas stabilizēsies vai gaidāms to kritums nozarē neizsaka. Dīzeļdegvielas cenas ietekmē sankcijas pret Krieviju un tās sāktais karš Ukrainā, benzīna izmaksas saistītas ar cenu kāpumu pasaules biržās. Un cenu kāpumam ir vēl citi iemesli. Tas, ko mēs redzam šobrīd stacijās, ka cilvēki pildās aptuveni par tādu pašu summu, taču, protams, ielēja mazāk par šo summu. Tātad var redzēt, ka ir tāds psiholoģisks pieredums, piemēram, pildīt degvielas bāku par 20-30 eiro, bet litri sanāk, diemžēl, mazāk. Circle K vēl nav apkopoti dati par maiju, taču jau aprīlī, kad cenas vēl ne tuvu nebija tik augstas kā šodien, gan benzīna, gan dīzeļa degvielas patēriņš salīdzinot ar pagājušā gada aprīli sarucis vidēji par 6%. Nestē savukārt novērots, ka, kamēr privātpersonu degvielas patēriņš sarūk, uzņēmumi turpina darbu un patērē tikpat, cik līdz šim. Jūnija sākums kopš sestās sankciju paketes pieņemšanas cenas ir tikai kāpušas. Mana cerība bija, kad situācija būs skaidra un būs mazāk vietas spekulācijām. Tas nav piepildījies, jo projām cenas īpaši tagad jūnija sākumā ir ļoti strauji augušas. Es teiktu, pēdējās divās nedēļās cenas arī Latvijā ir vairāk par 10-15 centiem pieaugušas, diemžēl. Bez situācijas pasaulē un cenām biržās degvielas cenu lielā mērā ietekmē arī attiecīgie nodokļi. Kā skaidro valsts ieņēmuma dienestā, ja benzīns litrā maksā piemēram 2 eiro un 12 centus, tad nodokļos jāsamaksā gandrīz 90 centi. Vita Onstrete, Kaskovaļevskis, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.